Šī gan nav tāda lekcija, bet drīzāk tāda diskusija starp mums abiem pārdomas, diezgan droši vien tāda brīva plūduma pārdomas par noteiktu tēmu. Un proti, kā jau es sacīju, mēs pietiekam daudz esam domājuši un veltījuši laika attiecībām, attiecību izprašanai. Mūsu dzīves laikā mēs runājām par to, cik ļoti svarīgi ir dzīves pirmie gadi, kur veidojas noteikta veida piesaistes, no kā ir atkarīga tad tālākā cilvēka spēja tikt galā ar dzīves izaicinājumiem, uzdevumu piepildīšanu, mērķu sasniegšanu. Vakardien runājām arī par sērošanas procesa, pienācīgu sērošanas procesa, lielo, faktiski dziedinošo nozīmi cilvēka dzīvē. Bet kaut kā ir sajūta, ka ar to vien nepietiek ar sarunām par šo, vai ir informācija par šo, ka gribētos mazliet tā kā, nu nezinu, pārkāpt tam slieksnim pāri un uzdrošināties padomāt par to, kas tad notiek un kā mūsu attiecības veidojas tad, kad mēs nomirstam. Un vispār no kādas perspektīvas uz šo jautājumu var raudzīties. Un kādā vispār veidā par šo visu var runāt. Un jūs sakiet man, bet man liekas, ka lielai daļai cilvēku, un man, godīgi sakot, tā ir bijis, un Linārds pasacīts droši vien pats par sevi, ka ir bijusi tāda līdz šim, kad jūs domājat par dzīvi un nāvi, tāda diezgan duāla izjūta. Tādā nozīmē, ka jā, nu te ir dzīve, kuru mēs te dzīvojam šeit, tagad, savā ķermenī un miesā, bet mēs liela daļa šķiet dzīvojam ar tādu pilnīgu pārliecību, ka tas, ko tas vārds, ar ko Bībelē apzīmē dvēseli, ka tā dvēsele, ka tas ir kaut kas tāds diezgan pats par sevi, diezgan kaut kas tāds pašpietiekams un atšķirīgs no miesas, atšķirams no miesas, un tad, kad nu, tā miesa pārstāja eksistēt, tad tā dvēsele kā tāda entitāte, kā tāds patstāvīgs lielums, viņa turpina eksistēt kaut kādā neredzamā, paralēlā, smalkākā, saziņ kādā, bet nu kaut kādā citā realitātē. Un tad tā kopējā izjūta šķiet ir tāda, kas bieži vien tiek uzturēta, ka nu te, šite, tas viss ir tā, nu gandrīz vai nenopietni. Nu ko tu var gribēt no tās miesas, bet nu tur! Un pēc tam, jā, un te Pauls rāda, ka šī realitāte varbūt arī diezgan skarba, jo kādā vietā, kur cilvēku peldās, izrādās ir sasists pudeles, un viņš ir salasījis nu pat milzīgi kaudz ar pudeļu lauskām. Tā kā, draugi, kad jūs ejat ūdenī un vēl gribēsiet iet ūdenī, esiet ļoti uzmanīgi. Skatieties zem kājām. Nu lūk, jā, šajā pasaulē tātad dažāda veida nebūšanas, pudeļu lauskas tur, kur jāiet peldēties, un visādas citas briesmas un šausmas, un vispār šis viss ir pārējoši, bet tā īstā dzīve, tā īstā realitāte, tā īstā dzīvošana būs pēc tam un tur. Bet kas ir tur? Un kas ir pēc tam? Vai, Linārd, tev arī ir bijusi šāda veida izjūta? Vai joprojām ir par eksistenci? Es domāju, ka mēs visi esam jau no tādiem neatminamiem sākumiem, un es domāju, tas ir kaut kā mūsos droši vien ierakstīts caur to uztveri, kā mēs šo realitāti tveram. Šī duālā uztvere, tas ir kaut kas tāds, ar ko mēs, es domāju, pat piedzimstam.
šī dualitāte, kad ir viena realitāte un cita realitāte. Un es arī pats to esmu ļoti spilgti izjūtis, ka tādā veidā mēs domājam. Un tas pirmais varbūt impuls, kas ir licis kaut kā mazliet paskatīties savādāk uz to, ir kaut vai, ka mēs sākam par Dievu valstību runāt, nevis par kaut kādu telpu vai vietu vai citu realitāti aiz šīs dzīves robežām, bet mēs apjaušam, ka arī Jēzus vēsts par šo Dievu valstību ir par šo realitāti. Un tad tu apjaut, ka patiesībā arī bibliskajos tekstos tad paliek jā, ļoti maz kaut kāds norādes uz tādu citu realitāti, kurā tā dzīve, tā teikt, turpinās tādā pašā veidā, kur kādreiz tu manē kā sacīja, kur tad mēs šiverējamies, mēram, tā tikai daudz labāk un tas viss. Un tad jā, tad tu sāc domāt, kā tas ir, vai tiešām tad tā nāve ir nu tāds kā tāda kā eja uz kaut kādu citu pasauli, kur mēs turpinām tādā pašā veidā būt. Un tie ir tādi jautājumi, kas savukārt saistās ar to, ka tu arvien sāc domāt, bet tas Bībeles vēstījums tomēr ir par šo realitāti un par cilvēku kā tādu vienu veselumu. Un, protams, mēs varam to savus uzskatus, savus tāds, kā mums liekas, mēs varam pievilkt klāt kaut kādiem tekstiem, bet arvien vairāk kaut kā liekas tas viens gars, viena miesa, viens veselums, viens koks. Jā, varbūt ne viss no šīs realitātes ir, ko mēs saprotam vēl, ko mēs tā kā spējam arī uztvert līdz galam, bet tā man iekšējā sajūta ir, ka es labprāt gribētu nu, tā kā skatīties kaut ko vairāk nekā tikai šo dualitāti. Nu, tādā ziņā, ka kaut ko vairāk, nevis trialitāti vai kvatralitāti, bet kā uz kaut ko vienu. Uz kaut ko vienu. Nu jā, ja es tā domāju, kāpēc mūsos ir tik dabiska šī izjūta, ka ir divi veidi eksistences, ka ir, lūk, šī fiziskā pasaule, un tad ir kaut kāda, lūk, garīgā pasaule, bet ka šī garīgā pasaule mums šķiet ir kaut kas ar šo pasauli nesaistīts, kaut labāks. Labāks un atsevišķs un vispār citā dimensijā un citā veidā un citā vietā, ka šī dualitāte dabiskā man šķiet, un tā ir ļoti sena, par to jau raksta Platons 4. Gadsimtā pirms mūsu ēras, man šķiet, ka šī dualitāte mūsos iespējams ir tādēļ, ka cilvēks šķiet ir vienīgais radījums, kurš patiešām dzīvo divās realitātēs vienlaikus. Kādā nozīmē, mēs dzīvojam fiziskajā pasaulē, fiziskajā realitātē, iegremdēti ar savu ķermeni, ar savām izjūtām, ar savām emocijām, bet līdztekus citiem dzīvniekiem vai pretēji, pareizāk sakot, citiem dzīvniekiem, mums vēl ir mūsu mentālā pasaule. Mums vēl ir mūsu apziņas pasaule, kurā mēs spējam fantazēt, iedomāties, iztēloties, uzbūvēt, sabūvēt visu, ko vien mums ir iztēle. Kādas nav, nu, dzīvniekiem. Dzīvnieks dzīvo šajā mirklī šeit un tagad viņš reaģē uz apkārtējo vidi, viņš momentā reaģē ar visiem saviem instinktiem un reakcijām. Jūs nekad neredzēsiet filozofiski noskaņotu lauvu, kurš sēž savannā un domā, kas varētu notikt šajā pasaulē, vai kāda izskatīsies mana nākotne, vai ar ko es nodarbošos vecumdienās. Jūs nekad neredzēsiet dzīvniekus šādi filozofiski spriežam par kaut ko, jo cilvēkam ir dots šis mentālais iztēles, fantāzijas, domas, lidojums, koncepti, idejas un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi. Un man šķiet, ka no šejienes ļoti dabiski vienā brīdī cilvēks tā kā
pārlec uz tādu izjūtu, ka nu, ja jau ir vesela pasaule manā izdomā un manā fantāzijā, un es varu tur tā sakot dzīvot un sapņot un patverties, un tamlīdzīgi, kāpēc lai tāda neredzama, paralēla, smalka realitāte nevarētu pastāvēt arī tā pa īstam, ja, ka ir šī fiziskā pasaule, un tad kaut kur paralēli pastāv cita. Un te es jau esmu arī Linardam to stāstījis kolēģiem, un jūs viena daļa to esat dzirdējuši no manis, piedodiet ne reizi vien, bet man ļoti patīk stāsts par Harry Potteru. Ja kādu no jums ir lasījuši to grāmatu vai redzējuši tās filmas, un man šķiet, ka šis stāsts par Harry Potteru un par to, kā viņš ar savām burvju spējām nonāk tajā burvju pasaulē, ja jūs atceraties, par ko ir stāsts, piedodiet tie, kas nav informēti par Harry Potteru, man šķiet, viņš ir ļoti ilustratīvs. Šis stāsts ļoti labi parāda to mūsu duālo domāšanu par realitāti. Un tas piemērs ir tāds ļoti simptomātisks, atcerties, kur Harijam Potteram pirmo reizi ir jādodas uz to slaveno burvju skolu, un viņiem uz turiem jādodas ir ar īpašu vilcienu, kurš it kā attiet no parastas dzelzceļa stacijas, bet attiet no dīvaina perona, 9¾, kur ir sliežu ceļš numuru 9 vienā pusē, ir sliežu ceļš numuru 10 otrā pusē, bet viņam tiek sacīts, ka viņu vilciens attiet no 9¾ perona. Un, protams, viņš aiziet un viņš skatās, viņš nevar saprast, kur tad tas ir. Un tur interesanti, ka starp tām sliedēm ir, lūk, šī te atdalošā josla, un tur tādas mūra kolonnas, tādas arkas. Un viņam saka, ka ieeja tajā burvju pasaulē ir, lūk, vienā šajā sienas fragmentā. Tur vienkārši siena, plika siena, un viņam saka, a, tur ir durvis. Bet tur var tikt, tikai ja tu tici. Ja tu ļoti tici, tad tur var iekļūt. Un viņiem tas vilciens attiet visnotaļ drīz, un viņš ir tur ar to savu tiem saviem ratiņiem, koferu sakrāmējis, un viņam saka, nu skrien, nu reku, siena ir, tur ir portāls, tur ir durvis, tici, saņemies un skrien, un tu tiks tur iekšā. Un, protams, jūs atcerties, vai tie, kas neesat redzējuši, varat iedomāties, pirmajā reizē viņam nebūtu nesanāk. Viņš grib, viņš skrien, bet viņš atsitās pret to sienu ar tiem saviem ratiem, un viņam tur apgāžās, kas tur un tā. Un viņš tagad ir izmiss, viņam gribās uz to burvju skolu tikt, uz to tajā paralēlajā pasaulē nonāk, bet nesanāk, jo par maz ticības. Un tad viņa tur steidzina un saka, nu, tūlīt pēc pāris minūtēm attiet vilciens, un viņš izmisumā skrien vēlreiz un ieskrien iekšā tur. Un pēkšņi viņš skatās bāc, nu, viss izskatās tieši tāpat, bet citādāk. Tāpat vilciens, tikai senlaicīgs, tāpat visādi cilvēki, bet paralēli cilvēkiem arī visādi mošķi tur staigā, un visādi tur tādi rūķi un briesmoņi staigā, un visādas dīvainas lietas tur notiek. Un manuprāt, šis tēls, ko šī filma parāda, raksturo ļoti daudzu cilvēku uzskatus. Man pat bail šajā brīdī jautāt jums, cik daudz no jums šādi domā, ka proti būdami kristīgi cilvēki, ka proti, te ir tā normāla ķeču vieta, tāda nometnes vieta, bet, nu, te jau īstenībā ir tik daudz visa kā, ko mēs vienkārši neredzam, jo mēs neesam spējīgi to redzēt, mēs pietiekami neprotam, neticam, jo tas īstais portāls, kur tajā burvju, tajā garīgajā, tajā īstajā pasaulē tiek iekšā, tas īstais portāls ir uz te uzreiz aiz sintezātora. Ja jūs redzat to vietu, tur aiz sintezātora, kur Linda sēdēja pirms tam, jums jau tikai liekas, ka tur ir siena. Nu, nē, draugi, tur ir tā ieeja tajā garīgajā pasaulē. Un, protams, ka
tas, ko mēs darīsim, mēs tūlīt pārbaudīsim jūsu ticību. Un es aicināšu jūs stāties garā tādā kolonnā. Un jūs būsiet aicināti saņemt visu savu ticību, sakopot viņu ļoti spēcīgi un skriet ar pieri portālā iekšā. Durvis ir atvērts, starp citu, ja? Durvis ir atvērts, es to redzu, jūs nē. Un tikai tie no jums, kuri patiešām ticēs, kuros būs pietiekama ticība, jūs tur uzreiz jūs nonāksiet otrā pusē un iziesiet vienkārši vēl pa vienām durvīm cauri, un tad jūs atkal nonāksiet tepat, bet jūs jau būsit jau tajā garīgajā pasaulē, un jūs redzēsiet, ka ne tikai mēs te sēžam, bet te eņģeļi lido, vai ne, un te visādi arī tādi astainie rāpo riņķi un ragainie te arī kaut kur ložņā, tur es skatos pa soli apakšu viens lien tagad. Var sakot, ļoti piesātināta pasaule, jā, ļoti piesātināta. Nu, lūk, un var sakot, es, protams, ka to visu tā kariķēju un pārspīlēju, bet man ir jāpiekrīt Linardam, ka man jau ilgāku laiku vairs nešķiet šāda dualitāte iespējama, jo es saprotu tos iemeslus, kāpēc mēs esam tendēti šādā veidā raudzīties uz realitāti. Un es arī varu iedomāties, kāpēc tad, kad mēs domājam par tiem tēliem, kas Bībelē tiek nosaukti, piemēram, eņģeļi, vai tur dēmoni, vai kaut kādi ļaunie gari, vai šādi gari, vai tādi gari, kāpēc mēs atkal par tiem domājam ļoti konkrētos tēlos? Jo, ja jūs izdzirdat vārdu eņģelis, kāda veida figūra ienāk prātā? Kāda viņam figūra? Nu, ļoti dažādi, droši vien. Nu, es pieņemu tāds diezgan slaids, eņģelis, tāds dzimta, tas vēl tā. Bet, bet pavisam godīgi sakot, es domāju, ka jūs izdzirdat vārdu eņģelis. Nu, mēs nevaram izvairīties no tēliem, kurus mēs pazīstam no renesanses laikmeta gleznām. Vai no reformācijas laika gleznām, respektīvi no šiem senajiem gleznotājiem, kuri glezno eņģeļus kā cilvēciska veida figūras, vai lūk dēmonus kā dzīvnieciska veida figūras, vai ne, ar dažādiem atribūtiem. Un, protams, atkarībā no laikmeta, kurā gleznotājs glezno, tur arī tā figūra parādās, ja? Kuram tur autoram bija tās korpulentās dāmas vienmēr. Ja? Rubens, jā. Tur tās formas ir tādas apjomīgas tādas, ja? Kurš tur 19. Gadsimts vai kurš, kur viss ir tāda apaļīga, vai ne? Vai, piemēram, tur reformācijas laikā, kas skatās reformācijas laika gleznas, kur reformātori gleznoti, šķiet visi ir vienādi, skatās vai ne pēc sejām. Nu, vienkārši tas ir tāds glezniecības stils. Katram autoram vai katram laikmetam ir kaut kāds savs rokraksts. Un tad, kad mēs iedomājamies un domājam par lūk eņģeļiem, mums kaut kā šie tēli nāk prātā. Un tad mums tiešām liekas, ka tā pasaule ir tāda paralēla, kaut kāda realitāte, kurā tur viss notiek, tur viss tie eņģeļi arī lido, tur viņi dzīvo, tur viņi mājo, tur viņi ņemās. Un tad, kad mēs nu reiz lūk nomirsim, nu, tad beidzot arī mēs, pat bez jebkādas īpašas piepūles, pat nevajadzēs ar pieri skriecienā iekšā, mēs vienkārši tā dabiski nonāksim tur tajā paralēlajā realitātē. Un tur tad mēs ko? Satiksim radiniekus. Un turpināsies mūsu attiecības, ja, tādas kādas viņas... Visus. Lūk un jautājums, vai visus radiniekus mēs tur satiksim, ja? Jo tad mums uzreiz ir jādomā par Elli, mums ir jādomā par to, par debesu valstību, ka tās tā kā šķiet ir dažādas vietas ar uzsvaru uz vārdu vietas, ja? Ka tās ir dažādas vietas, kur mēs te būsim tur un kādi būs tur,
jautājums jau vēl, kur mēs būsim, starp citu, ja? Un tad varbūt, jā, kādus radiniekus mēs vairs nesatiksim, un tad izrādās, mēs nesatiksim varbūt tādus īpaši mīļus un tuvus radiniekus. Un kas tad ir debesis beigās, ja mums tur nav to mīļo un tuvo radinieku? Nu, var sakot, nu, nav labi, neizklausās labi. Jo mēs turam satikt arī kādus tur negānus radiniekus. Oi, iedomājieties, jūs tur satiekat debesīs kādu, kurš jums riktīgi krīt uz nerviem vienkārši. Jau tagad, ja? Jau tagad krīt uz nerviem. Tad vienmēr mūžību pavadīt kopā. Vai tā nepārvēršas par elli tādā gadījumā. Ja? Respektīvi, šie visi koncepti, ja viņus grib konsekventi novest līdz galam, viņi ir ļoti, ļoti problemātiski. Viņi visi ir ļoti problemātiski. Un tāpēc man šķiet, ka drīzāk tā vietā, lai šos konceptus, kurus Bībelē, jā, mēs viņus tur varam atrast, bet lai viņus lasītu burtiski, lai viņus saprastu burtiski, man šķiet, mēs ar to paši nodarām sev postu, mēs sevi, tā sakot, ieslogam kaut kādos tādos rāmjos, no kuriem mēs paši pēc tam vairs netiekam laukā, nedz intelektuāli, nedz eksistenciāli, un patiešām mokāmies ar visiem tiem konceptiem. Un man jau liekas, ka ļoti daudz no šiem Bībeles tekstiem ir drīzāk jāskatās simboliskā nozīmē, ka tur caur šiem tēliem ir gribēts pateikt kaut kas, nevis par citu realitāti, nevis par Harija Potera paralēlo pasauli, mums tagad grib pastāstīt Bībeles autori. Bet Bībeles autori mums grib pastāstīt par mūsu dzīvi, par šo pasauli, par vienīgo realitāti, kuru Dievs ir izveidojis, par šo pasauli, kurā mēs dzīvojam. Lai mēs ieraudzītu, nu, kā darbojas šī pasaule, kādi principi šajā pasaulē valda. Un man šķiet, lai šos principus aprakstītu, tur lūk nāk visi tie eņģeļu tēli, visi tie dēmonu tēli. Nu jā, tāpēc, ka ja mēs gribam kaut ko aprakstīt, ja mēs gribam kaut ko uzgleznot, un daudzi šie tēli nāk no laika, kad faktiski simboli un gleznas un šie gleznās attēlotiem būtnes, attēlotās būtnes, nu tā bija tā komunikācija ar visiem cilvēkiem, jo tas rakstītais vārds varbūt vēl nebija tik ļoti pieejams visiem, un tad viens viduslaika cilvēks, ienākot baznīcā, viņš tāpēc sastapās ar milzīgu daudzumu dažādu gleznojumu tēliem, kas bija tā komunikācija, tas bija tas veids, kā tas cilvēks redzēja kaut ko no tās vēsts, ar ko viņš arī, protams, Bībelē sastopas. Un tad, kad mēs gribam kaut kādu parādību vai kaut kādu procesu aprakstīt, definēt, arī uzīmēt, piemēram, uzīmēt, tad mēs nevaram izvairīties no tā, ka mēs varam kaut ko uzīmēt no ar kaut kādu formu, ar kaut kādu, protams, tagad tas varētu būt citādāk, jo attīstoties, piemēram, dažādiem mākslas žanriem jau no 19. Gadsimta beigām, 20. Gadsimtā, 21. Gadsimtā, kur šī māksla kļūst vien abstraktāka un kur mēs varam, piemēram, jā, aizbraukt uz Daugavpilu Rotko centru un redzēt, nu, ka tur nav attēloti nekādas būtnes vai mošķi vai kas. Tā ir māksla, kas vairāk rada noskaņu, bet ja mēs tomēr, nu, dzīvot tādā laikā, kur mums vēl nebūtu tas, un mums būtu kaut kādi jātēlo kaut kāds process kā būtne, nu, tad grib, negrib, nu, tad mēs kaut ko attēlot, kaut ko no šīs realitātes, tur, nezinu, cilvēki ar spārniem, vai kaut kādu mošķīti, vai kaut ko vēl, un tas ir neizbēgami, tikai tas jautājums ir par to, ko tas eņģels, kādu parādību viņš apraksta, par ko tas mošķīts vēstība, ne? Jo stāsts ir par to, ka kaut kas, kas ir tā mākslinieka priekšstatā, galvā, pieredzē, viņš tiek izveidots kā kaut kāda forma.
Un mēs nevaram paņemt vienkārši to fórumu un tagad meklēt to fórumu, kur viņi te staigā, kur viņi te ir. Mums ir jāsaprot, kas tā ir par parādību, ko šī fóruma attēlo. Un tev par to ir stāsts? Tu domā par huligānu? Vai par korupciju? Vai par korupciju. Šie ir tādi divi viņa, mani... Viņa topiki. Jā, mani topiki, par kuriem es vienmēr runāju. Kad man ļauj brīvi runāt, es uzreiz runāju par korupciju. Tev bieži neļauj. Bet man bieži neļauj par to runāt. Un tad es tagad esmu ticis pie mikrofona tādā brīvā režīmā. Korupcija. Visiem labi saprotam, es domāju, tīri konceptuāli saprotam parādība. Kādam kaut ko vajag. Jums vajag, nezinu, tur kaut kādu atļauju, kaut ko uzcelt vai nezinu, tur kokus nocirst. Un ir kāds ierēdnis, pie kura jūs ejat, jo viņš pārvalda šo jomu, un jums no viņa jāatgon atļauja, bet jūs neatbilstat noteiktiem kritērijiem. Un tad, lūk, Jānis iet pie Pētera un saka, Pēteri, man vajadzētu, lūk, koku ciršanas atļauju. Un Pēters saka, bet Jāni nekvalificējies. Un tad Jānis iedod Pēterim tādu aploksni, tādu biezāku aploksni, tādu sveicienu nelielu. Un Pēteris saka, nu labi Jāni, nu tu kvalificējies, viss ir kārtībā. Nu tātad Pēteris piever acis uz noteiktām likuma normām un ļauj Jānim nocirst kokus. Jānis iet un nocērt kokus un visi laimīgi šķiet. Un lūk, tipiska korupcija. Un mēs varētu tagad mēģināt aprakstīt. Lūk, Jānis aizgāja pie Pētera, bet tur arī Andrejs vienreiz gāja pie Jura, un tur savukārt Valdis gāja pie Ērika, un tur Anna gāja pie Jāņa, un var sakot, mēs varētu mēģināt katru atsevišķo gadījumu aprakstīt, un mēģināt izstāstīt, kas tad tur notika. Bet nē, mums ir spējas, mums ir mentālas spējas konceptualizēt. Un mēs atrodam vienu vārdu, mēs noformulējam vienu vārdu, mēs sakam korupcija. Tur notika korupcija. Tur ir korupcija. Tur to iestādi ir pārņēmusi korupcija. Ja? Tā iestāde ir korupcijas sabeigta pavisam. Un tad, ko mēs izdaram, mēs mēģinam ar korupciju cīnīties. Un mēs uztaisam korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju. Mums ir speciāli apmācīti darbinieki, mums ir speciāls budžets, mums ir plāni, mums ir līdzekļi, mums ir instrumenti, mums ir taktikas, mums ir stratēģijas un kā mēs to korupciju apkarosim, kā mēs viņu izskaudīsim, kā mēs viņu likvidēsim. Un iedomājieties, tagad paiet 1000 gadi. Un arheologi rakņājas pa senās Rīgas, teiksim, tur slāņiem, un noteiktā iela atrod plāksnīti, knab, tur tāds ēriglis uzzīmēts virsū. Un viņi domā, kas bija korupcija? Un kāpēc ērglim ar to ir kaut kāds sakars? Varbūt korupcija bija kaut kādas, nezinu, indīga čūska, kas dzīvoja tolaik. Un viņi apmācīja ērgļus, lai tie tagad tās indīgās čūskas izķer. Jo viņi nemitīgi raksta tajā laikā par korupciju. Korupcija esot parādījusies tajā vietā. Korupcija parādījusies tajā vietā. Tur viņi mēģināja apkarot, tad viņi parādījās piepeš tur. Tur viņi izskāva, bet viņi atkal parādījās tur. Apjomi nenormāli. Kas tā ir? Sērga, kaut kāds dzīvnieks. Nevar saprast. 1000 gadi pagājuši gal galā, ja? Mūsdienās, jā, nu varbūt bacils kaut kāds tas ir, ja? Jo mūsdienās mēs nezinām, kas tas vispār ir, pa ko viņi tur runā. Un saprotiet, draugi, kad es lasu Bībeli un lasu par eņģeļiem un dēmoniem un visu to, man ir nepamet sajūta, ka mēs esam tieši tādā pašā stāvoklī. Tur tie cilvēki, kur rakstīja šos senos tekstus, viņi lieto šos konceptus, viņi lieto šos tēlus, lai aprakstītu realitāti, šo normālo realitāti, kurā mēs dzīvojam. Tikai viņi izmanto šīs formas, šos tēlus. Piemēram, tie no jums, kas lasāt jauno derību, jūs... Tur atrodat, piemēram, situācijas, kur Jēzus dziedina kādus cilvēkus. Un, piemēram, ir rakstīts, ka viņš izdzen nešķīstu garu no kāda zēna. Un kā tas gars izpaužās tajā zēnā,
tas zēns brīžiem nokrīt un konvulsijās raustās, un viņam baltas putas nāk pa muti laukā. Un tiem cilvēkiem, kas šodien lasa un mazliet zina kaut ko no medicīnas, viņi saprot, epilepsija varbūt tā ir. Ļoti izskatās pēc epilepsijas. Bet tad pēkšņi kāds ceļās savu kājās saka, ko jūs, kādas muļķības jūs runājat, kāda epilepsija. Nešķīsts gars tajā bērnā ir iemājojis. Ja? Un nejauciet te lietas ar epilepsiju. Ja? Tas ir nešķīsts gars un tas ir jādzen laukā. Bet nē, viņam ir epilepsija. Vienkārši tas ir cits veids, kā tas... kā tā parādība tiek konceptualizēta, kā par viņu tiek runāts un kādā veidā tas tiek aprakstīts. Vai arī, ja jūs lasiet Jāņa Atvāsnes grāmatu, tad tur ir tādi vēstījumi septiņām draudzēm šo draudžu eņģeļiem. Un tad tu lasi un tu domā, ho, pirmajos gadsimtos draudzēm katrai bija savs eņģels. Kaut kur sēdēja droši vien soliņu pieejas vai kaut kur... Kad, nezinu, mācītājs netika galā ar kaut ko, tad eņģels viņam nāca palīgā un tā un kaut kā tāda būtne. Bet patiesībā šie eņģeļi, kas tiek tādā veidā saukti, tie varētu būt šo draudžu, šīs draudžu noskaņas iekšējās vai kaut kāda tāda, nu, kur mēs, piemēram, nu, pat bijām tajā dievkalpojumā, bija kaut kāda noskaņa, bija kaut kas tāds, ko ir grūti izjaukt, nu tad būtu, nezinu, jāsākās taifūnam vai kaut kam tādam ļoti dramatiskam, lai šo noskaņu izjaukt, un doma ir, ka gadu desmitiem, pat gadu simtiem katrā draudzē veidojās šāda noskaņa, šāds gars, šāda atmosfēra, kas tāda plūsma kaut kādā ziņā, kas katrā tādā sistēmā vai draudzē vai kādā citā kopienā viņi ir atšķirīgi. Un tas ir apmēram līdzīgi, tā kā jūs, piemēram, braucat kaut kur pa Latviju. Un jūs saprotiet, te ir Latvija, te ir tāda sajūta, un jums atliek pārbraukt robežu. Un it kā jau nekas nav mainījies, ir bijusi tikai robežu. Un jūs nokļūstiet... Ceļa labāka palikuši. Jā, ceļa labāka, bet arī tā sajūta. Ir kaut kāda daudz komponentes, kas tev liek pasacīt, ka tu esi kaut kur jau citur. Un Kosmas grāmatu šo te garu, šo te noskaņu, šo parādību, kas katrā tādā sistēmā ir, viņi sauc par eņģeli. Jā, es tiešām atceros, es braucu no ārzemēm ar automašīnu, iebraucām Latvijā, vēla nakts bija un bieza migla, neko redzēt nevarēju. Un piepeši tu jūti, tu esi Latvijā. Jo ceļi tik katastrofālā stāvoklī. Pilnīgi jūtams Latvijas eņģels cits. Cits eņģels, cits gars, tieši tā. Bet par draudzēm pavisam nopietni. Lutera draudze. Lielai daļai, ak, šausmas, tas jau tas gars tur ir. Ja? Vai cita draudze, vai šī draudze, vai tā draudze. Mēs uzreiz saprotam, mēs... Intuitīvi, ja mums ir pieredze ar šo fenomenu, mēs saprotam, pa ko ir stāsts. Bet, lūk, tas tiek nosaukts par eņģeli. Un piepeši mums neskapēc gribas viņu kā tādu atsevišķu figūru tur tiešām nolikt un teikt, nu, reku, eņģelis, ja? Bet, piemēram, Daniela grāmatā, tur, ja jūs lasāt, tur izredzētās tautas eņģelis cīnās ar persiešu tautas eņģeli. Ja, tur pat tautām ir eņģeļi. Ja? Un atkal, katrai tautai raksturīgā kaut kāda iezīme, vai ne? Katrai kultūrai kaut kāda raksturīgā iezīme tik nosaukt par eņģeļi. Ja? Un tādā veidā roda šie bibliskie koncepti, šie bibliskie tēli, kuri mūs 20. 21. Gadsimtā mulsina un liek domāt, jā, ka tās ir kaut kādas tādas entitātes, tādas būtnes vai parādības, kuras te lido paralēlā neredzamā pasaulē atkārt. Vai cilvēkam var būt eņģels? Nu, tā ir tēma, kas, es zinu, ir tik sensitīva, ja? Jo mums ļoti gribās, lai mums ir sargeņģels. Ja? Mums ļoti gribās, lai mūsu bērniņam ir sargeņģels. Un mēs ļoti
tieši šajās kategorijās domājam un iztēlojamies, ka tur eņģelīts aiz tevis iet, un, vai eņģelis aiz tevis iet, vai kā citādi. Bet ja mēs tajās kategorijās kā tagad runājam, mēģinām bet ja mēs stēloties... mēģinātu realitātē to nu, šajā veidā pārunāt, tad es teiktu jā, arī dzan, tādā ziņā, ka tad, kad mēs kā personas veidojamies, arī mēs veidojamies ļoti konkrētā veidā, ļoti konkrētā matricā, tādā pārnestā nozīmē, ir ļoti daudzi dažādi apstākļi un aspekti, kuros mēs atrodamies. Mēs katrs atrodamies noteiktā sistēmā iekšā. Jā, tiešām, Linārd, paldies par šo tādu norādi, jo, piemēram, tagad mēs te sēžam. Atsevišķi indivīdi, atsevišķi ķermeņi, tā sakot, sēž uz beņķīšiem, bet, draugi, katrs mēs nesam līdzi veselu sistēmu. Katrs mēs esam vesela pasaule. Katrs mēs te sēžam it kā viens ķermenis, bet īstenībā starojums pēdiņās. Tas nav starojums tādā nozīmē, ja? Bet tas starojums ap mums ir daudz lielāks. Ja? Mēs katrs atnākam ar veselu sistēmu, ar veselu ļoti konkrētu sistēmu, kura nav, otrs tādas nav. Jūsu eņģelis, tā sakot, ir jūsu tikai eņģelis. Viņš ir ļoti konkrēts eņģelis. Ne? Sanie grieķis to sauc par harizmu. Lūk, harizma. Nu, no vārda haris, žēlastība varbūt, ja? Šādā labā nozīmē. Ja? Ka mums katram ir tas arī tas optimālais stāvoklis, tas veselīgais, labais stāvoklis. Eņģelis, sargeņģelis tādā kristīgā leksikā labā nozīmē, bet līdz ar to paralēli mums katram ir arī viens mošķis kaut kāds kristīgā leksikā runājot, viens ļaunais gars, viens kaut kāds vēlns piesities, ja, jo mūsu eksistencē, mūsu realitāte ir arī tie destruktīvie elementi vienmēr klātesoši. Bet vai tavs stāsts... Par to huligānu, vai es ceru, ka tu viņu mazliet ieskicēs, vai tas stāsts kaut ko nepasaka par to, kas notiek ar mūsu eņģelu, kad mēs novirstam? Stāsts par huligānu ir otrs tāds, ko jūs varbūt vienu daļu jau dzirdējāt, kaut kad nosacīt nesen ap lieldienu laiku šķiet vienā no sprediķiem. Otrajās lieldienās. Otrajās lieldienās, precīzāk runājot. Kas ir huligāns? Huligāns, kā mēs to mūsdienās saprotam, ir jebkurš cilvēks, kurš slikti uzvedās. Nu, piemēram, mēs te sēžam visi tā zolīti un pēkšņi kāds huligāns jūsu vidū sāk klaigāt un bļaustīties un grūstīties un lamāties un tur nezinu un tā tālāk. Nu, mēs teiktu huligāns, ja? Te neprot uzvesties. Bet, ja jūs zinat, huligāns ir uzvārds. Huligan. Huligan ir uzvārds konkrētiem cilvēkiem, konkrētai ģimenei, šķiet 19. Gadsimtā vienā konkrētā Londonas vai kādas tur Anglijas priekšpilsētā dzīvojoši ģimene, kuri tiešām traucēja sabiedrisko kārtību, bija atpazīstama un pazīstama ar savu šādu veidu, tādu necienīgu, rupju, aizskarošu uzvedību un radīja problēmas visu laiku šiem cilvēkiem, ka no šī uzvārda tika atvasināts šis sugasvārds. Ja? No personu vārda tika atvasināts šis sugasvārds, un turklāt mēs runājam par huligāniem. Ja? Nu, es nezinu, kas vēl palīdziet? Varbūt ir vēl kāds līdzīgi. Flomasters, pilds, ikdienā lietojam. Ok, bet kaut kādi tādi no cilvēkiem atvasina. Kangars, lūk, tas jau kangars, vai ne? Nu, kangars bija konkrēts cilvēks, ja? Bet viņa rīcība ir iegūsi tādu slavu, ka gadsimtiem ilgi pēc tam mēs sakām, tas ir kangars, domājot ar to,
Tas ir nodevējs. Jūdas. Jūdas, ja? Jūdas mūsu vidū, ja? Tas ir tāds nodevējs, ja? Un te mēs redzam, un tas ir tā, un te mēs nonākam varbūt pie tā, par ko mums vairāk būtu jāparunā šajā mirklī vai jāpievēršas beidzot, kādā veidā mēs lūk dzīvojam savu dzīvi šeit un tagad, bet dzīvojam viņu tā, ka tad, kad mēs fiziski nomirstam, mūsu ietekme vēl turpinās. Un pavisam konkrēti, ja? Mēs katrs nodzīvojam savu dzīvi, vienā brīdī mēs nomirstam, bet mūsu ietekme uz cilvēkiem, uz ģimenes locekļiem un varbūt pat uz sabiedrību, viņi joprojām turpinās. Vai jūs zināt, kas ir marksisms? Noteikta veida ideoloģija, noteikta veida politiskie, ekonomiskie uzskati nāk ļoti konkrēti no viena cilvēka, vārdā Marks. Marks dzīvoja 19. Gadsimtā, sen ir miris. Bet marksisma ideoloģija, Marksa idejas formulētās, ja? Vai platonisms, un sauksim vienalga kāda veida filozofus vai ekonomistus vai politiķus, ja? Ir ļoti daudzi cilvēki, kuri ir spējuši ar savu dzīvi radīt tādu iespaidu, iedot tādu impulsu, ka tas ietekmē realitāti tik jaudīgā veidā, ka viņi sen paši ir beigti, bet viņu ietekmē aizvien turpinās. Atceros Pāvila vārds, viņš teica, ka tie, kas labu darījuši, ceļās augšā godībai un tie, kas ļaunu darījuši, ceļas augšā sodam. Lūk, lūk, tas nozīmē, ka, un arī vai ne, vai nav bieži vien tā, kamēr tu dzīvo, nezinu, nu kaut kāds, nu, piedodiet par šādu kontroversālu piemēru. Ulmanis, Kārlis Ulmanis. 34. Gadā uztais apvērsumu. Ievieš Latvijā autoritāru režīmu. Lielākajā daļā Eiropas valstu tas tā notiek, tas nav nekas ekstrā, viņš seko Igaunijas piemēram, Itālijas piemēram, citu Eiropas valstu piemēram, Vācijas piemēram. Mēs atceramies, un mūsu vēsturiskajā atmiņā, manas paudzes un paudzes iepriekš vēsturiskā atmiņā, Ulmaņa laiki ir labie laiki. Tāpēc, ka starpkara periods ir laiks, kad Latvija uzplaukst, Latvija ir nosacīti brīva, nu ne nosacīti, bet viņa ir brīva, lai arī autoritāra, bet viņa ir brīva, neatkarīga valsts, tajā plaukst ekonomika, un tad nāk padomi okupācija, un tā ir okupācija, un tas ir karš, un tas ir bats, un tās ir visas no tā izrietošās problēmas, un mūsu vēsturiskajā atmiņā Ulmaņa laiki ir labie laiki. Tāpēc, ka tam sekojošais okupācijas laiks ir vēl briesmīgāks. Bet patiesībā Ulmanis ir visnotaļ kontroversāla persona. Un Ulmaņa, teiksim, rīcība vai Ulmaņa ietekme uz Latvijas, piemēram, demokrātiju un tamlīdzīgi, mūsdienās jau tiek vērtēta ļoti neviennozīmīgi. Tiek ieraudzīts arī tās negatīvie aspekti. Un te mēs redzam, ka viens cilvēks var nodzīvot dzīvi. Un piemēram, kamēr viņš ir dzīvs, viņš tiek dēvēts par vadoni, viņš tiek dēvēts par nācijas tēvu, nu negluži Ulmanis varbūt, ja, bet nezinu, tur Staļins vai Mao vai kaut kādas tāda veida personas. Ja. Viņi tiek pielūgti, viņi tiek dievināti, tas ir absolūti, cilvēki tur krīt histērijā viņus redzot, viņi ir pārlaimīgi un tā tālāk. Tāds personības kults ir attīstījies, visiem liekas, cik tā ir brīnišķīga persona mūsu vidū. Un tad viņš nomirst, un tad paiet laiks, un varbūt pat nemis uzreiz, bet jāpaiet ir daudziem gadu desmitiem, līdz lēnām pamazām sāk patiešām iezīmēties, kāda veida tad tas cilvēks ir bijis īstenībā, un kāda veida mantojuma tad viņš mums ir atstājis, un vai mēs varam teikt par to viņam paldies, lai mēs saprotam, bāc, tur ir bijis daudz vairāk posta,
nekā labumu no viņa dzīves. Man tuvi tā doma ir par cilvēku kā par tādu pabeigt mākslas darbu. Kad cilvēks dzīvo, tad viņš nevienu brīdi vēl nav pabeigts. Tur ir daudz visādas komponentes, viņš veidojās, tur ir dažādi izstarojumi. Un tas nekad nav skaidrs, kāds tas mākslas darbs būs, līdz tam, kad viņš tiks pabeigts. Bet tad, kad cilvēka dzīve beidzās, tad šis mākslas darbs, tā teikt, tur tā pēdējais otrs vilciens tiek izdarīts, vai akmeņkals izskaļ pēdējo kaut kādu krunciņu, vaipstu, un tagad tas ir gatavs. Un tajā brīdī, jebkurš mākslas darbs sāk dzīvot savu dzīvi. Un tam faktiski akmeņkalim vai tam glaznotājam vairs nav tādas varas. Nu nav tā, ka mēs skatītos, ka piemēram tur, nu, teiksim, piemēram, James Coombe tur iezaktos mākslas muzejā, tur tā kusiņām aiziet uz to vienu istabu, kur tā viņas glezna, nu, kaut ko piezīmēt klāt tur, vai ne, vai tur kaut ko izdzēst, vai ne, vai mainīt. Nē, tas mākslas darbs ir kāds viņš ir, un jāsaka, tas mākslas darbs neapšaubāmi atstāja grandiozāku ietekmi. Viņš ir daudz dzīvāks kaut kādā tādā, nu, ietekmes veidā nekā, kamēr viņš stāvēja un tika veidots tajā mākslinieku darbnīcā. Un par to tad ir jādomā, ka ja mēs šo līdzību mēģinam tā kā pārnest uz tādu cilvēku dzīvi, tad no vienas puses, jā, tas darbs ir beidzies, tādā ziņā tā dzīve ir beigusies, bet sākās šajā realitātē, nevis kādā citā realitātē, sākās kaut kāds pavisam cits process. Sākās kaut kāds cits process, un tas mākslas darbs sāk dzīvot savu dzīvi un patiesībā skart ļoti daudzus cilvēkus. Un kā jau Kaspars teica, nu, dažādos veidos tas var notikt, vai ne? Tā var būt kaut kā ļoti pozitīva ietekme, kaut kā tāda, ka tā ļoti svētījoša ietekme, un var arī, nu, kā tiem huligāniem kaut kā vai, piemēram, Poncijas Pilāts arī viens tāds tēls, vai ne, ka mēs, nu, nabaks, ne, viņš ir iekļūst ticības apliecībā. Nu, traki vispār tam tā varētu padomāt, vai ne, nu, vajadzēja viņam arī tur gadīties, vai ne, viņš tur toreiz likās un baigais džeks, ka viņš tur dabūjis to amatu un tā, un paskat, un tagad visu pasauli viņa tur, viņš ir tāds tēls, vai ne. Un redziet, tas mākslas darbs, kas nu ir pabeigts, tas otrs triepiens pēdējais ir uzlikts un autors ir parakstījies, vai vāze vai māla trauks ir izvilkts ārā no cepļa un ir apdedzināts un glazūras un viss ir skaisti. Ar cilvēku dzīvi ir tāpat. Mēs nodzīvojam un mēs esam pabeigti un mūsu nodzīvotā dzīve turpin ietekmēt. Tos, kuri tai stāv līdzās, tos, kuri raugās uz šo dzīvi, kuri ir bijuši tai klātesoši, nu, ienamēties mūsu vecāki, kādiem jau no jums viņi ir miruši, vai mūsu vecvecāki, piemēram, viņi taču turpina joprojām ietekmēt mūsu dzīves. Un tas, ka cilvēks ir, piemēram, fiziski miris, vēl nenozīmē, ka viņš nav klātesošs mūsu dzīvē. Viņš var būt klātesošs atkal ļoti destruktīvā veidā. Varbūt kādi no mums joprojām dzird savu mirušo radinieku intonāciju vai balsi vai pārmetumus vai vēl kaut ko. Varbūt kādi no mums joprojām dzīvo savu dzīvi cenšoties pierādīt kaut ko kādam sen aizgājušam mūžībā radiniekam, ja? Ka es varu kaut ko izdarīt šajā pasaulē, es neesmu tāds, kā tu man iedomājies un kā tu man stāstīji, kas es esmu. Un tikpat labi miruši cilvēki mūsu dzīvē var būt par ļoti lielu svētību savotu. Un varbūt tieši tādā pašā veidā kāds tuvinieks, kāds tuvs miļš cilvēks mums ir jau sen miris, bet mēs joprojām dzirdam viņa iedrošinājumu, mēs joprojām
sajūtam un atceramies viņa apskāvienu, mēs joprojām dzirdam viņa balss intonāciju iedrošinošo un mīlestības pilno, mēs joprojām atceramies laiku, kas ir pavadīts kopā. Attiecības turpinās, jo attiecības ir divpusēja lieta. Attiecības ir divpusēja lieta. Kāds no šo attiecību dalībniekiem varbūt uz brīdi izgājis, viņš varbūt aizbraucis ļoti tālā ceļojumā, viņš varbūt atgriezīsies pēc gada, bet varbūt viņš ir nomiris. Bet jebkurā gadījumā, pat ja cilvēks fiziski nestāv tev pretī, laigu vaigā tu viņu neredzi, tas nenozīmē, ka attiecība nav. Un attiecības var lūk turpināties arī pēc tam, ka cilvēki jau sen vairs nav kopā ar mums. Piemēram, man ienāca prātā bijušais Latvijas universitātes rektors, mācītājs Vils Vārsbergs. Teoloģijas fakultātes dekāns, ar kuru man bija tādas sirsnīgas attiecības. Un viņš dzīvoja Amerikā, Čikāgā, un savulaik es studēju, kad viņš bija dekāns fakultātē, un tad es viņu kādreiz vēl satiku tur Amerikā. Un atceros, mēs pat kalpojām kaut kādā brīdī kopā tur vienos kapusvētkos un tā. Un ikdienā tu nesatiec šo cilvēku, jo viņš dzīvo pilnīgi otrā pasaules malā. Bet tu šatad atceries to cilvēku, tu šatad, nezinu, kādu vēstuli varbūt saņem vai apmainies ar kādām ziņām, bet tā tu ilgu laiku neko nezini par viņu. Bet tu piedomā, tu atceries tos foršos brīžus, un es nezināju, ka viņš vienā brīdī nomirs. Un tas, ka es to nezināju, tas jau neko nemaina. Nu, ko tas maina? Es tāpat viņu dienā nesatieku vaigu vaigā. Viņš tāpat nav fiziski klātesošs. Un ja es nebūtu uzzinājis, ka viņš ir miris, priekš manis viņš vienalga visu laiku būtu tur kaut kur. Un visu laiku man tāpat būtu mana iekšējā komunikācija ar šo cilvēku. Un es domāju, tas ir tieši tāpat, tas ir tieši tāpat ar jebkuru. Tāpēc Dievam viss ir dzīve. Jā, un te ir tie skaistie Bībeles vārdi par Ābrahāmu, Īzaka, Jēkaba Dievu, kura priekšā, kurš nav mirušo Dievs, bet dzīvo Dievs. Jo Dievam viss ir dzīve. Tāpēc, ka mēs visi līdzdalam šo realitāti. Mēs visi vienā brīdī līdzdalam šo vienu realitāti. Mēs ienākam šeit, mēs dzīvojam, mēs atstājam savu ietekmi, mēs ietekmējam šo realitāti, nāk mūsu nākamie cilvēki aiz mums, viņi uztver šo pašu realitāti, mūsu ietekmēto realitāti, pieliek kaut ko no sevis klāt, un tā mēs līdzdalam šo vienu realitāti. Un mēs visu laiku esam savstarpējās attiecībās. Vienalga, lai kas notiek ar mūsu fiziskajiem ķermeņiem, šīs attiecības mēs turpinam nest un nest un nest no paaudzes paaudzē. Tās mūsu pārdomas par šo tēmu, par attiecībām pēc nāves, par dzīvi pēc nāves, nevar būt gluži tā, kā mēs vai jūs to bijāt kādu laiku atpakaļ iedomājušies. Bet ja kādi grib pamēģināt, tad portāls aiz klavierēm joprojām ir vaļā un ar lielu apņēmību var mēģināt paralēlā pasaulē tikt iekšā, bet ja tā ne, tad manuprāt skats uz vienu realitāti, uz šaipusīgu realitāti, kurā mēs visi, dzīvi vai miruši fiziski, mēs visi esam vienoti un visi atrodamies savstarpējās attiecībās un ietekmē, manuprāt tas ir tāds daudz adekvātāks skats. Jo īpaši tāpēc, ka Dievs ir iemiesojies šajā realitātē. Jā, un tur ir jautājums, Aurika ir jautājums, un varbūt iedosim mikrofonu. Man tam ir jautājums. Mēs visu laiku tiekam mācīti, ka cilvēks sastāv no miesas, garu un dvēseles. Ar miesu, kad cilvēks nomirst, ir skaidrs, kā teica latviešu filmā, pārvēršas par zāli. Turpinājumu mēs zinām. Jā. Savukārt, Bībelē visur raksta par mūsu dvēseli, ka savu laiku
Indulis Bībeles stundās skaidroja, kā viņš saprot, nu, kad mums vēl bija Bībeles stundas baznīcā. Nezinu, vai viņš vēl tagad tāpat domā, bet nu, tajā laikā viņš tā skaidroja, kad atšķirību starp, ko nozīmē Elli un Dieva valstību mirušā laikā, ja? Kad Elli nozīmē, ja cilvēks dzīvojas un viņa gars, nu, kā saka, cilvēks nav spējis savu garu pievienot Dieva garam, nu, es tagad ar saviem vārdiem stāstu, ja? Tad, un dzīvo to dzīvi, kāda mums ir laicīgajā pasaulē pieņemta, tas ir ar agresiju, ar nu, kā saka, atbildēt uz ļaunumu ar ļaunumu, pēc parastiem principiem, ja, biznesa principiem, teiksim tā. Ja. Tad principā arī mūžībā viņš tāpat turpinās dzīvot, jo gars tā ir pieredis dzīvot šeit. Ja tomēr cilvēks savā dzīves laikā ir iemācījis vai viņam ir izdevies savu garu pievienot vai satvert Dieva garu, nu tad nomirstot viņam tā kā būs Dieva valstība un tādā pašā žēlastībā un paļaušanās uz Dievu, tas gars atradīsies arī aiz savulē. Bet tomēr man īsti nav skaidrs, ja mūsu dvēselīte ir nemirstoša, un gars ir tas, kas palīdz mūsu dvēselītei atzint vai sačokuroties. Nu, teiksim, mēs jau būdami dzīvi, mums dvēseli jau varbūt ir mirusi, ja mūsu pašu rīcības dēļ. Kas tur tomēr īsti notiek? Pat tas gars, kur viņš paliek? Viņš ir kā čemadāniņš līdz tai dvēselē. Nu, īsti nesaprotu, kur kas paliek. Jā, es apmēram saprotu jautājumu, un šķiet jautājums ir adresēts Indulim Paičam vairāk. Es nevarēšu atbildēt Induļa Paiča vietā, diemžēl, un man ir tiešām liels aizdomas, ka viņa atbilde atšķirtos šodien no tās atbildes, kur viņš izteica tad, kad vēl Bībeles stundas notika baznīcā. Nu, ja jūs jautātu man, tad jā, atkal, Bībele lieto šos dažādos jēdzienus attiecībā uz cilvēku, miesa, dvēseli un gars. Un atkal jāsaprot, ka mums ir tendence iedomāties šīs trīs kā tādas atsevišķas entitātes, kā tādas atsevišķas kaut kādas gabalus vai atsevišķas kaut kādas vienības. Un kuri tā kā tādas matrioškas salikti viens otrā, ja? Bet es domāju, ka tas, ko senie cilvēki ar šiem jēdzieniem grib pateikt, viņi patiešām grib aprakstīt kaut kādu šīs pasaules realitāti. Proti, mēs uzlūkojam viens otru, un pirmais, ko mēs redzam, ir ķermenis. Un tas ir pēc kā mēs viens otru atpazīstam, tas ir primārais identitātes tāds kaut kāds rādītājs. Bet tad mēs skatāmies uz šo cilvēku un skatāmies uz viņu tādā plašākā sistēmā. Atcerieties, kā mēs nu pat pirms brīža teicām, mēs katrs esam vesela sistēma, mums ir izveidojusi lielāka sistēma. Mēs katrs nākam ar savu garu, mums katram ir savs gars, mūsu dzimtai, mūsu ģimenei ir konkrēts gars. Tāda matrica, kurā es veidojos kā persona. Un šis gars ir tas, kas, lūk, ir daļa no manas identitātes. Un vienam tas gars ir tāds, un vienam tas gars ir tāds, un, kā jūs pat teicāt, viens ir agresīvāks, un viens ir mīlīgāks, un viens ir tāds un šāds. Un tā ir tā sistēma, kura neizbēgam mūs ietekmē un veido ļoti stabilā veidā, nelaižot mūs vaļā. Tas ir tas gars, kādu var just tajā cilvēkā. Un tad ir tāda vēsele. Un interesanti, ka Johns Bradshaws, uz kura grāmatu es vakardien atsaucos, viņš dvēseli raksturo kā cilvēka dziļāko būtību. To īsto es, to dziļāko manu kodolu, kuru es, diemžēl, pat neesmu vienā brīdī varbūt spējis to potenciālu realizēt. Bet tas mans dziļākais kodols, tā mana īstā dvēsele, tas mans īstais es, kurš ir pazudis tur kaut kur manas, tā sakot, manos dziļumos, kurš tur ir tajā bunkurā iekšā. Un tad tur izveidojas tas viltus es, tā čaula, bet tā dvēsele ir tas dziļākais kodols manī.
kuru arī kādreiz var sajust, ka tu runā ar cilvēku, tu redzi viņa ķermeni, tu runā ar cilvēku, tu jūti to garu, kas viņa ir izveidojis, kas viņā tur ir. Bet ja tu ilgāk parunā šo cilvēku, tu sāc just to dziļo stīgu, to dvēseles stīgu šajā cilvēkā, kas ir vēl kaut kāds trešais, dziļākais līmenis un kodols. Un tas, ko es dzirdu, ka lūk, dvēsele ir nemirstīga, jā, nē, tādā ziņā, ka nepārceļos viena daļa pēkšņi no mums kaut kāda atdalīta daļa uz paralēlu kaut kādu smalku pasauli, un tur turpināsies vienkārši novelkot to mētelīti nost un tā brīvi izpeldot cauri tām durtiņām. Dvēsele ir nemirstīga tādā nozīmē, ka šī realitāte, kurā mēs atrodamies, tā eksistē un mēs esam daļa no tās. Un pat ja mēs esam bijuši daļa no tās vakar, un mūsu ķermenis ir nomiris, un mēs esam nomiruši un sadalījušies pa sastāvdaļām, pa Lego klucīšiem, no kuriem esam būvēti, pa molekulām, mēs joprojām, nu tādā kopējā nozīmē, mēs joprojām esam šīs realitātes daļa. Mēs esam tā kā tāds iemūrēts ķieģelītis, iedomāsimies katedrāli, kuru ceļ. Tur iemūrē ķieģelīti. Tas ķieģelītis savu darbu ir izdarījis. Viņš tur ir iemūrēts, un viņš ir daļa no katedrāles. Viņš varbūt tur gadījās bišķi šķībāks, vai bišķi plānāks, vai biezāks, bet viņš ir daļa no katedrāles. Viņu tur neviens nerauj laukā, viņš ir daļa no realitātes. Viņš palīdz veidot to realitāti tādu, kāda tā ir, vai tā kā tāds stikla gabaliņš vitrāžā. Tādā nozīmē mēs esam nemirstīgi, bet ne tādā individuālās apzināšanās nozīmē, ka es tagad vienkārši pamostos un, o, nav drēbīšu, nav ķermeņa, bet es jūtu, ka es peldu tālāk kaut kur, jā. Jā, un es domāju, ka šī te cilvēka, tas trīdaļīgums, gars, dvēsele, mies, ir absolūti viennozīmīgi jāskata tā koncepta gaismā, kas ir trīsvienība, kas ir kristietības tāds ļoti centrāls izpratni par to, kas ir Dievs. Un kā mēs to zinām, tad tur ir runa par to, ka Tēvs, Dēls un Svētais Gars nav kaut kādi atsevišķi lidojoši objekti, kas šad un tad tikai satiekās, bet pat liturģijā, piemēram, iesaka sacīt Tēvs un Dēls un Svētais Gars, jo tā ir tikai viena plūsma, viens teikums, atcerieties tā līdzība par tām ūdens dzirdavām, kur tas ūdens tiek liets no vienu uz otru, no vienu uz otru, tur ir dinamika un kustība, un tas ir patiesībā viens veselums, un tas ir tā kā, nu, ja kaut kas, piemēram, kad tu skaties uz automašīnas riteni, vai ne, tad, ja viņš griežās, tu neredzi tos atsevišķos elementus. Tas ir tā kā viens veselums, un es domāju, ka tas ir tas arī kādā veidā mums ir jāmēģina skatīties uz cilvēku, necenšoties kaut kā ļoti izdalīt šīs te trīs lietas un kaut kā viņas, nu, teikt, nu, jā, nu, ir kaut kāda arī cilvēka ķermenī, ne, ir kaut kāda tāda, orgāni vai kaut kādi daļas, kuras, nu, nevar izārstēt, ja mēs, nu, piemēram, viņas izņemam, noliekam, izārstējam, noliekam atpakaļ. Tā lieta neies, vai ne? Tur tikai cilvēka kopumā, cilvēkam paliekot savā kopumā ir iespējams kaut kādas izmaiņas, un tas man šķiet ir ļoti būtiski, mēs to redzam to kā tādu vienu veselu gardu vai savu miesu. Vēl kādi jautājumi lūdzu tur, kundze, jā? Es man varētu būt uzvārds huligāns, tā kā jūs gatavojieties jau uz to, ka es, nu, par cik jums jau nav nekāda, jūs jau abi, nu, neesat nediskutēt, jūs abi esat vienprātīgi. Labs novērojums, par cik. Es gribēju iepriekšējā jautātāja, ko teica par to Dievas garas atveršanu, man uzreiz tā es tā saraos, jo man nepatīk Dieva gars, tomēr manā uzturē viņš ir mūžam nesatverams, un viņš ir tāds, kur man, es varēšu, nezinu, es šaubos, vai es viņu varu satvert, jo tad, ja viņš ir tā kā gūstiknis, nu man tad neliekas, ka Dieva gars kaut kāds
satverams, un tagad es viņus atvēru, un tagad nu viss. Tagad es eju, un es esmu satvērus, jā. Viss ar mani kārtībā, bet man nekad nav tāda miera, nu, par cik es kuligāns esmu. Nu, labi, tas nebija jautājums, tā bija replika. Tur ir jautājums, ja? Tā, mans jautājums ir tāds, ka šis bija tāds kā labs, iepriekšējā jautājuma bija tāds kā labs iesildījums manam jautājumam. Un tā bija tāds, nu, tā kā akmenīs, kad, nu, paič pirms gadiem, cik, nezinu, cik gadiem teica tā kā, un tagad pēc 20 viņš saka šitā. Vai mēs tā tomēr varam saprast, ka tā pašreizējā jūsu apziņa ir tā, ja tā pašreizējā brīža, tā labākā apziņa, pie kā jūs esat nonākuši, un varbūt ir pēc 10 gadiem, mēs tad nonāksim pie citas apziņas, kā mēs redzam, kā mēs to zinātnisko pasauli iepazīstam, piemēram, elektromagnētiskie viļņi. Nu, baigi nekur neiedarās, mēs viņus neredzam. Un tagad mēs varam teikt, ka viņi nav, bet it kā ir, jo mēs visi zvanām pa mobilo telefonu. Un teorētiski, es varu izdot elektromagnētisko viļņu pats, tad es varētu arī Lināru sarunāties, viņš tagad būtu Rīgā, vai ne? Nu, tā, ir kā ticami teorētiski tagad, bet pirms 50 gadiem vai 100 tas bija galīgi neticami. Vai tā jūs tiešām domājat, ka mēs pēc 10 gadiem varbūt domāsim kaut ko citu? Un Dievu iepazīsim savādāk drusciņu kā tagad. Nu, neapšaubām, tāpēc, ka mēs augam, un ja mēs augam, un mēs iegūstam zināšanas, mēs iegūstam pieredzi, mēs kaut ko vairāk saprotam, vai kaut ko vairāk piedzīvojam, neapšaubām mēs maināmies, un arī mūsu izpratne mainās par lietām. No tā nevar vienkārši pēc būtības izvairīties. Tas, ka mēs esam pieauguši cilvēki, pieaugušā vecumā, to tā mazāk jūt. Bet padomāsim par sevi pirms gadiem, nu, kad mēs bijām pusaudži, piemēram, kā tad mēs vērtējām lietas, sapratām lietas, redzējām lietas, vai kad mēs gājām skolā, kā tad mēs vērtējām lietas, sapratām lietas, reaģējām uz lietām. Kamēr cilvēks vien dzīvo, tikmēr ir jārēķinās ar iespēju, ka viņa priekšstati un izpratne var mainīties. Jo viss mainās. Viss mainās, ko mēs redzam, nekas nepaliek tāds, kāds ir. Daba, cilvēki un arī pusdienas. Tās mainās tajā virzienā. Nē? Kas? Nē, vēl. Jā, jā, tūlīt arī noslēgsim, bet te es gribētu iebilst Linardam. Beidzot, diskusijas var sākties, ja? Es gribētu iebilst, ka realitāte gan nemainās. Lielā gvēzda nemainās. Jā, realitāte ir tāda, kāda tā ir. Mainās mūsu spēja šo realitāti aizvien precīzāk un skaidrāk ieraudzīt un uztvert. Nē, nu, kā? Nu, realitāte mainās tajā ziņā, ka mēs šo realitāti papildinām ar sevi. O, viņa nu, to, gan. Viņa veidojās, viņa nemainās kaut kā tā, nu, patvaļīgi, vai ne? Vai ne? Jā, nu, ar to es gribēju sacīt, ka, nu, tādi pamatstruktūra realitātē nemainās. Protams, ka mēs viņu ar savu klātbūtni ietekmējam. Beigās mēs jau velkam uz globālo sasilšanu aizvien cītīgāk, un vasaras kļūs īsākas un ziemas garākas. Bet lielās līnijās mēs maināmies straujāk, kā augot kā cilvēki, kā personības, nekā mainās lielā realitāte. Jā, jā, ne jau, ka cilvēks satver un sagūsta Dieva garu, protams, bet Āvis. Āvis, jā, palādi Āvis un reizi Āža. Kaut kā par tiesas dienu izpārīt? Tiesas diena ir interesants koncepts, par kuru ir vērts padiskutēt kādreiz. Un jautājums par, piemēram, elli kā soda vietu vai debesīm kā atalgojumu vietu arī ir ļoti interesanti koncepti. Bet ko šie koncepti nozīmē? Es šajā brīdī nebūtu nesaku, ka šie koncepti atceļās, nē, bet ko nozīmē tiesas diena
un ko nozīmē elle, un ko nozīmē Dieva valstība, tas ir interpretācijas jautājums. Tas ir sapratnes jautājums. Kā mēs uztveram, kas tas ir, ko tas nozīmē? Tas mainās, viņa neatceļās. Es joprojām esmu pārliecināts, ka Bībeles apraksti ir ļoti godprātīgi. Es tiešām tam ticu, ka Bībeles apraksti lielākoties ir ļoti godprātīgi realitātes fiksējumi. Tikai jautājums, kādā valodā un kādiem izteiksmes līdzekļiem. Bet manuprāt, Bībeles autori ir ļoti godprātīgi piefiksējuši realitāti, kurā mēs dzīvojam. Bet tās nav fantāzijas, tukšas fantāzijas. Tā ir realitāte. Un tāpēc mums būtu, protams, interesanti vēl aiz kadra, tā sakot, padiskutēt, ko varētu nozīmēt tiesas diena, ko varētu nozīmēt šie visi stāsti un līdzības un apraksti, kādi tur ir atrodami. Bet šajā brīdī, draugi, es teiktu paldies par jūsu pacietību. Paldies. Teiktu paldies par jūsu izturību. Šādas te radikālas, varbūt kādiem no jums domas panest un dzirdēt. Padzīvojiet ar to, uztveriet šai brīdī tās kā mūsējās. Paldies.